Tā, nu labi, mēs tad turpinām šo mūsu semināra pēdējo daļu. Un šī ir būtībā iecerēta tagad kā diskusija, nevis kā mans referāts par to, ko tam līdzīgi, jo runāts par finanšu moduļiem, par juridiskiem moduļiem. Mēs esam analizējuši mums diasporas mediju vidi, kas ir būtībā svarīgi tik tālu, ka šeit arī mūsu diskusijās mēs dzirdējām par to, nonākot pie būtībā portāla satura tēmas, ne tikai ziņu, bet vispār arī portāla satura tēmas. Bet, ja mēs runājam par ziņām, tad ir skaidrs fakts, tas arī bija mums tā mums apvidi seminārā par to, ka nu, vajadzīgi mums tā kritiskā acis uz to diasporas mediju telpu. Jo, lai nesanāk kā, tas ir ļoti bieži, katrs no mums, mēs ar Rigmontu arī nepatās paturējām, to ir piedzīvojis, kad mēs darbojamies sevišķi arī diasporas ietvaros, bet kāds ir tas citu tā patās ir, ka mums šķiet, ka nu, līdz tā, kā mēs darām līdz šim, īsti nav vairs pilnībā adekvāti, varbūt tas jau višķi jāpielāgojas laikmetā aktuāliem ritējumiem, tātad vajadzīgas kaut kāds reformas, vajadzīgas kaut kāds idejas, līdz ar to mēs radām komisijas vai projektus vai kaut ko tam līdzīgi darbu grupus, kuru galā tiek nolēmts, ka būtībā jau viss ir labi faktiski tā, kā tas ir bijis šim, ko pārāk darīt. Ja? Un pēc tam tad daļēji cilvēki ja to samierinās un citi to šiem varbūt novēršas un dodas uz nākošo iestādu vai nākošo piedrību, kur tad varbūt vai darbības lauku, kur tad varbūt tas būs savādāk. Jo šeit tas nav risinājums, tas ir skaidrs, jo fakts kā tāds, ko mēs varējām nokonstatēt, ir, ka mēs nesasniedzam tos cilvēkus, līdz ar to, par to ir jādomā un tur ir attiecīgi jārēģē. Mums ir jāsaprot arī, jā, kur ir fundamentālais jautājums, ko uzdev Kristaps, jā, kur ir kā, kas ir, teiksim, ja mēs skatāmies portālu ziņu daļu, arī, ja mēs sākām ar to, ka šī ir niša, diaspora neapšaubām niša, bet tad kas mēs esam? Mēs esam elitāra niša, kura ir līdz ar to jābūvē uz attiecīgām subvencijām un atbalstiem, kas ir droši vien atbildi būs, ka ar to tālu netiks, bet tāpat tās atbildi nebūs, protams, ka mēs nebūsim diasporas dzeltenās preses orgāns, kuram elīte bija gatava rakstīt galvenā redaktora pēdējais par diasporas dēkām, tagad, protams, es kaut kur pavirdu. Bet par ko mēs netikām runājuši šeit vēl vienodot šo, ir protams, ka mēs runājam par oriģinālu saturu. Mēs runājam par oriģinālu saturu. Kāpēc vispār diasporas mediji runāja šeit par apvienošanos vienā vienotā redakcijā, jo šajos medijos tā ir tā vieta, kur tiek radīts oriģinālu saturs vispār savā ziņā. Bet tie jau no vienīgie. Zuze, piemēram, ļoti pareizi pieminēja arī 21. Gadsimtu, tā, kur jaunās redakcijas pārstāvi mums šeit arī sēž. Un kas ir piemērs, kad Latvijas mediju iestāde rada saturu, kas ir par diasporu, jeb diasporai. Šis jautājums droši vien arī nav pilnībā noskaidrots. Arī šai redakcijai ne, un arī nākotnes darbībai. Uz kuriem lūdzu vēsts. Šobrīd latviešu.com kopā ar Radio SVH arī veido kopīgu raidījumu ciklu. Tie divi dažādas raidījumu ciklu, viens ir par, nu, visi ir būtībā cilvēku stāsti, viens ir par diasporas cilvēkiem, kas diasporā darbojās, otrs ir par tādiem, kas ir emigrējuši tādā veidā. Un es atceros, ka es arī sēdēju viņiem redakcijā un bija tas pats jautājums par to, kam šo saturu radīt tādā veidā. Teiksim, vai mēs radīsim tagad kaut kādu raidījumu ciklu,
kas ir paredzēts diasporiešiem, lai viņi to klausās, lai viņi pieaicinātu, vai mēs radām saturu, kas ir Latvijai domāts un ir par diasporu savukārt. Vai ne? Un, jā, protams, ir neapšaubām vajadzīgi abi virzieni šeit. Un es domāju, ka tā ir, ja runā par sadarbību ar Latvijas mēdījiem, šajā, kuriem tas ir vēl vairāk nišas darbība tādā veidā, tad arī viņiem jādomā par to, ir kādā veidā viņi uztvērtu diasporas kopienas kā savu mērķa auditoriju tam, ko viņi dara. Ja? Tātad, vai jūs gribat radīt saturu par to, ko jūs Latvijai stāstat, kas ir tie cilvēki, tie šodien pieminētie cilvēki stāst, ģimene Īrijā, Aļaskā, Islandē, kas dara kaut ko interesantu un kas tiek uzskatīts par kaut ko par raidījumu vērtu. Es zinu, ka es šādā veidā arī runāju ar LSM redakcijas cilvēkiem, kuri arī tieši to pašreiz runātu, bet iespār mums ir tāpat maza niša, un ja vispār, tad jā, nu, parādiet mums kādu interesantu stāstu, ko mēs varam kaut ko uztaisīt, jo Kristaps pareizi analizēja, mūsu resursi, teiksim, radīt video sižetes ir ļoti ierebužot, kāpēc tas vispār notika, tāpēc, ka valsts piešķir tādu veidu finansējumu un prasa, kurš to grib darīt, kāds to piesakās, un tad to izpild arī kā projekti. Līdz ar to tāpēc vispār rodas tāds sižeti, bet kā mēs redzam, arī ar samarā minimālu skatītāju loku. Tādā veidā. Vai tas ir saistīts jālūdus tur? Nē, es Latvijas auditorija par diasporu, ja, tādā gadījumā. Tas nav īstenībā sižets un saturs, kas ir radīts diasporē, bet tas ir sižets un saturs, kas ir radīts faktiski Latvijas auditorijai tādā veidā. Es domāju, ka lielāko daļu mediju nav līdz šim vispār saskatījuši diasporu kā sevišķu konkrētu auditoriju. Tādā veidā. Ne? Neviens nerad speciāli kaut ko tā. Izņemot, mēs atgriežamies tik tiešām jā, šo cilvēku stāstu vidē. Un tur mēs, piemēram, nokonstatējam, ka acīm redzot tur domas atšķiras. Ja? Jo diasporā pašiem bluši savādāk likās, ja? Ka mēs, piemēram, vienam no portāla piedāvājumiem ir arī ne tikai medijiem, bet, protams, arī biedrībām savas lapas, ne tikai sadarbības partneriem, bet arī viņi, lai viņi tur būtu, visā pienotos vienu vietu, līdz ar to arī šāda veida biedrībām, tiksim, arī ELAS 23 biedrībām Eiropā prasot, kas jūs interesē, daļai tas atšķirās. Tur, piemēram, šādi vien cilvēki stāst, nemaz nebija kaut kādā augstākā topā, bet drīzāk prasīja, vai tad mūsu vidū nav cilvēki, piemēram, šogad bija vēlēšana gads, kuram būtu bijuši konkrēti viedokļi, politiski komentāri vai kaut kas tamlīdzīgs sniedzams, un to darot, kamēr tu sēdi, nu, it kā tā viņš ir tas kāds no malas, vai ne? Vai tas nebūtu kādam būtu bijis interesanti, bet tur, piemēram, diskutējot par sadarbību starp Latvijas medijiem un tad diasporas medijiem šādu kaut ko radīt, izradījot savukārt, ka šeit šāda veida saturam nebūtu pietiekami interesi, lai vispār viņam pieķertos kaut ko tam tādējāt. Tātad, attiecībā uz šādu veidu saturu, tad man rodas tas jautājums, jā, piemēram, jā, ja jūs radiet šādu veidu cilvēks tāds, kas ir tie vārdu motīvi, pēc kuriem jūs izvēlēties, kas tie varētu būt par cilvēks tāds, kas tie par cilvēkiem, kas jūs patiek meklēt.
gadījumā. Kādi jūs, kā, nu jūs esat, jā, piemēram, cik jums ir tie sižetes tagad ir tapuši šogad? No, bija 12 gadījumā, no, uz kurām valstīm mēs tikām finansālā mērķi, mēs vispār ar personīšanu par šo mēs atradām. Bet tad bija tas vadnotības vienkārši rādi arī Latvijas sabiedrībai iestāstīt, ka rindas latviešu nav, ir piespārts pārstāv, nav nekādu ūdenu motivē, bet viņi jūties paši normāli latviešu, kiem varbūt pietīk spēku, ir spēku aizbāk tādzmēm, tad tas mēs nekodīt arī, ka viņi tieši tādu pašu latviešu kā mēs Latvijā. Viņi ir tieši tādu pašu. No, es nezinu, jā, piemēram arī... Nav jau Latvijā viss tikai tāds rozpaldāt, ir cilvēka šito dažādā, tegnā tas ir tas pats savā ziņā, kā ievēl, teiksim, politikas, un pēc tam bija lamā, piedodiet to fans, kā mārā taitā, un jūs nokritūs no Marsa, bet viņi jau nāk no mūsu vidus, un patiesība, sakot, tajā simtā ir viss spektrs, sākot no inteliģentiem, gudriem, godīgiem un tā tālāk, un beidzot no arī īpašiem, katastrofā. Bet sabiedrībā, un tur ir tieši tas pats, tur ir tieši tas pats spektrs, sākot no atvainot manu doktoriem un docentiem un tā tālāk, un beidzot, protams, jā, norāk. Pēdējos 4 gadus darbojoties pavisam dziļi iekšēr tam tiesas lietām, man pēdējā laikā jau sāka patiesībā apnikt tā svarīgā diskusija, kas ir mūžīga latvieši, un kas mēs esam. Un liela daļa no mums, man liekas, šajā brīdī, kad mēs runājam par jaunu mediju lietošanu, beidzot jāspēj nošķirt to mūsu to iekšējo pilnīgu apmulsu, par to, kas mēs esam, vai mēs tur lasam sēnes, vai mēs esam kaut kādi IT, pasaules līderi, un atkal, vai mēs esam slikti, vai mēs esam labi, ka tā saruna ir ideoloģiska saruna. Un tā ir, nu, tas arī redzams, piemēram, mediju saturāti. Kamēr mediju ir Latvijas valsts atbalsta programmas, tam lai tiktu diaspora attainota, tikmēr neviens komerc medijas neko par diasporu nerakst, izņemot to, ko es mums lampā tā diskusija. Kad tu iegūgulēji, piemēram, Latvijas piederīgie Lielbritānijā, tad tur ir, ko tu kurš nosities, ko tu kāds, vai arī Vācijā latviešu dzīvo kā vērdi, vai nu tāds. Un līdz ar to ir beidzot jāspēj nošķirt mums šajā sarunā, man liekas, ir tas, ka mēs gribam saprast, kas mēs esam, vai mēs gribam pastāstīt līdz kā mēs esam forši īstenībā, un neesam noteikti. Tam nav nekādas nozīmes, kad lemt par mēdīju veidošanu, vai tas mēdīs spēs racionāli izdzīvot. Un sekt savus izdevumus un radīt pievienoto vērtību tā informācijas telpa, jo viena lieta, ko es arī esmu iemācījies saslimstot ar sociālajiem mēdījiem, ka ir jāsāk domāt beidzot par higienu, arī radot saturu, jādomā divreiz, vai tu radi kaut ko, kam ir kaut kāda jēga, vai nu komerciāli, tāpēc, ka tas tev ļauj nodrošināt darbu cilvēkiem, kuriem talants to rakstīt vai veidot IT sistēmas, vai arī tas ir vienkārši mūsu paštīksmināšanās par to, kas mēs esam. Un tad, ja tā, tad par savu hobiju ir jāmaksā pašam. Un nevajag censties to pārdot citam kā kaut kādu jēdzīgu preci. Un, nu, man liekas, būtu kaut kādā mērķi jāpāriet no tās sarunas, kas mēs esam uz to, ko mēs gribam paveikt un vai mēs varam to atļauties un kā ar to pelnīt naudu. Nu, ir tā, ka ir vesela virkne, ko vienalga kārts nodēlas, tik vedītas valodas un vizuālis, tas ir dzirdas valodas. Bet ir skaidrs, ka vesela virkne iespējas nebūs arī šim mēdījā kā tādam. Viņš, nu, tieši, ja mēs runājam par video sižetiem, ja mēs runājam par radio, tur tāpēc šis mēdījs ir arī ir un būs katalizātors tam, ko arī valsts rada par diasporu, kādu veidu saturu, jā? Nu, piemēram, mēs sakam, 21. Gadsimt latviets ir sadarbības projekta līmenī arī, tas nozīmē tālāk, ka portāls arī to saturu it kā dod tālāk diasporas kopienai, kamēr satura radītāji diskutē par to pašu, ko lai mēs viņiem dod. Vai ne? Nu, es nezinu, kur, cik tālu jūs tagad esat jaunā pamāk piedāt nonākuši, tad es jums droši vien interesētu šīs diskusijas klausīties. Kas tas ir? Nu, mums neradīsies diasporā, nu, ticamāk,
tīpumā laikā mūsu pašu radiostācijas un redakcijas vietotāji, kas nav izlēgts, trindā tas kaut kā tā bija, mīt zemēs, tas kaut kā tam ir dzīvīgi, ka tam tiek lūdzu. Bet es domāju, ka man jāmēģina tik no tā prom, kad man tā cerīt, ka Rīgasko visu laiku sevi attaisnu par to, man ir nērēti, es tam dēļ aizbraucu, ja? Bet nē, ir globāli latvieši, ir globāli, mūsu jaunieši darbju vairāk, tad būs deputāšu sēž, ja? Viņi aizbrauks, viņi mācīsies, viņi atbrauks atpakaļ. Un es domāju, ka varbūt ir jāiet prom vairāk no tās sliktās sirdsapziņas, bet vairāk ir jāsaka, nē, mēs esam globāli latvieši, un arī zināmā mērā, jā, nevis vislaik sev taisnot, attaisnot par kaut ko, tā vairāk. Un arī kļūt arī par tādiem kā eksotiskiem dzīvniekiem, ko varētu būt visiem gadījumās. Nu, visi tie cilvēki piemēram, man arī interesanti ir skatīties, kā dzīvo cilvēks apē vai kaut kur, bet līdz zināmai robežai tas jau sāk kļūt. Nu jā, salaizinā jā, bet es atceros arī gadu mūsu seminārā uz gadu un arī projektu ietvaros, arī diskutējot arī ar Ingmāru Vekteru, kura filozofija bija tā, ka būtībā Dievs, kur ir jāuzskata kā reģions, vai ne, kā Latvijas reģions un vispār mēdīja telpā, viņam vajadzētu šādā veidā pievērsties tāpat tās, kā, nu, stāsts ir reģionālajā stāsti, un arī, redz, kā radīja mūsu ziņa analīze, tad tomēr jāsaka, kad ir portāls, tai ziņā, protams, izpildi diezgan konsekventu savu līniju, ja, ziņojot par saviem cilvēkiem, sev, viņiem ir arī ne tikai par sevi, bet arī par īriju kā tā, tur ir arī tiešām tā praktiskā ziņas, kas ir saistīts vairāk par ar īriju, mazāk ar latviešu kultiem kā tā, bet, nu, tas reģionālais aspekts ir konsekvenci ieturēts. Un viena no, teiksim, viena no tās redakcijas domām jau savā laikā bija arī tas, kad izmantojot vecos trims medijas, kad viņi jau sēž tagad it kā būtu orģinālā doma. Avīze bija, kad ir viena ir Amerikā, un viena ir Kanādā, viena ir Eiropā, un viena ir Austrālijā. Un tur jau, teiksim, pamats kaut kādai korespondentu darbībai, būtībā jau būtu ielīts tādā veidā, lai radītu šo reģionālo saturu arī. Jo es domāju, ka skaidrs ir tas, ka tā sava satura radīšana ir kaut kur tā atslēga. Mēs ir vēl kaut kāds starpos, arī kur. Mums arī diskusijā iesaistās Inga Esīte rakstot, labdien, mani pārsteidz vēlme dalīt auditoriju viņi un mēs. Un tāpat laikā vienlaicīgi mēģis panākt to, ka mēs esam viens vesels, mēs esam mūsu Latviju. No auditorijas dalīšana bija saistīta, bija iekļaut jau biznesa plānā, to mēs redzējām sākumā. Bet es pārēc gribētu par to iespējamo vidusposmu arī kaut kā, ka nav jau tikai tā, ka ir obligāti žurnālisti, kuri sēž kaut kur noteiktā vietā un netiek klāt ziņā, un tagad cieš no tā visa. Pastēdies internetā ir kaut kādi, nezinu, blogeri, kurš raksta katru otro dienu bez maksas raksta mani piedzīvojumi New Yorkā, kur viņš tur dzīvo un tam līdzīgi. Nu, kāpēc, lai šādus te nepaņemt pie sevis, kā dot viņiem platformu? Nē, nu, un ir arī nezinu, blogeri, kas raksta, bet ir arī tā, kas to ir nofilmējuši, pat pie tam vēl pārsteidzušā kvalitātē. Protams, tur ir diezgan liels arvīta, bet tur staigā, jautājums, protams, kādu saturu viņi rada, bet ja mēs runājam par reģionāliem notikumiem, tad es būtībā arī to saskatīju, kā gan izvai nepieciešamību apzināt šādas cilvēks, kas jau darbojās kaut kādā veidā. Ir cilvēks Skandināvijā, kas skrien uz jebkuru koncertu, kādu latviešu tur būtu, un to arī vēl nofilmē, un fotogrāfijās pēc tam nošiedu un tur pūs pasaulē. Un, protams, kāpēc nepieaicināt kādu no tādiem cilvēkiem, kas vismaz reģionālā ziņā kaut ko tādu rakstu, jo mums reģionālā ziņas bieži vien ir sēdes sanāks uz tilpapoju tādā veidā, nu, ja tiešām par konkrētiem notikumiem ir runas, kas kaut kur
reģionos ir noticis. Kā tāds, tas kad bija, no kurienes tas bija? Inga Esīte. Bet nezinu, bet neteicu, no kurienes viņa pieslēgtas īstenā valstī. Ja tev var paklausīt mazliet jautājumu par mēs un viņu, bet laikam gatavā ir tādā jau mazliet emocionālā komponente, kas mums klāt, ka atkal, ja mēs skatāmies uz šo jautājumu no tāda mārketinga un produktu viedokļa, tad tas tomēr ir viens no pamatnosacījumiem, lai mēs varam nodefinēt šo nišu, lai mēs strādājam produktu. Tad nu, nekādā gadījumā tur nav nevienā brīdī bijis tāds dalījums labie slikti, ja mēs un viņi. Tas tiešām ir vajadzīgs saprast, lai mēs tālāk radītu kaut kādu produktu, kam mēs to radām. Ja mēs nespējam to nodefinēt, tad mums tālāk arī kas nenotiks. Tur, nē, tas nav noteikti jautājums par mēs un viņi, tas ir par auditoriju, ar noteiktām kvalitātiem, noteiktām iezīmēm, kas mums ir jāņem vērā, lai tālāk ražot attiecīgo saturu. Viņa pilnīgi piekrīt, tāpēc, ka nu, tas ir visvienkāršāk, pēc par vienu to pašu lietu, tu var uztaisīt dziļu. Tikai līdziniekam, nu, piemēram, nu, tomēr vairāk, nu, to var uztaisīt. Un tur uztaisīt vienu to pašu notikumu, tāds vairāk skatīties, tieksim, laukos, ar ārpus lielajām pilsētām. Un tieši tas pats attiecas uz Latviju vai ārpus Latvijas. Nav tiešām, nu, tas ir labs, bet, protams, kas ir jūst, nu, piedod, bet, nu, protams, ka, nu, tas ir tā ir. Nu, cilvēkam, kur dzīvo Daugavpilī, daudz sviesa, varbūt viņš redz savādāk, vai savu signiņu dēļ, nekā cilvēku, kur dzīvo Liepājā. Bet tas ir slikti vai labi, tas ir tikai dabiski. Jautājums, kas arī parādījās, kur nevar tad nepieminēt, vismaz viedokļus ievācot arī par to, bija, jā, par tām, par esimoriem par notikumiem Latvijā, kā mērīts vispār, vai ne? Tas ir bijis gan, tas ir bijis saskārt gan pozitīva, gan negatīva to. Negatīva bija tā, kas jūs par diasporas mediju, ar ko jūs atšķirieties, ja jūs rakstāt par to pašu, ko rakstāt arī Jelsvilu TVnets, un otra puse bija, kas jūs par mediju, ja jūs vismaz minimāli mums nedodat kaut kāds pārskat par to, kas notiek šī dienas Latvijā. Jāmīm tās, kā paredzēts arī šāda veida portālā, protams, ir, kā arī Kristaps pareizi minēja, ir arī tehniskas iespējas ir paredzētas. Atsakot, filtrus izmantotas, ja, ko tu pats arī, kā tieksim, lietotājs, varētu noteikt, ko tu gribi. Tātad sakot, ka tu varētu gan reģionāli noteikt, no kurienes tu gribi ziņas saņemt, un ka tu arī varētu satrīst, ka atsakot, labi, es esmu dzimis Zviedrijā, uzaudzis Vācijā, mācījies Francijā un dzīvojas Austrālijā. Tātad es varētu pietiksēt sākumā, kad es biju Zviedrija, vai ne, es vispār Skandināvu valsts, es gribu arī zināt, kas notiek Vācijā. Austrālija tīri aiz nostāģijas, un es arī pietiksēt pat Latviju, un tad, nu, pasakiet man vispār, kas man tur tā ir šodien Latvijā vispār, par ko man būtu jāiedziņinās, ja es gribētu iedziņināt. Bet neko ir atrisināšot problēmu. Nu, nē, viņš neatrisināja, viņš pastāstīja no lasītāja iedokļa, jo, piemēram, ja tu sevi iztēlojies par šī mēdija direktore, nav finanšu direktore. Nē, šajā brīdī bija lasītājs. Jā, nu, tas ir jau varbūt arī kļūdi šajā brīdī, jo tas ir, tā ir taisnība neierobežot resursu apstākļus, ka tu vari radīt pilnīgi visu saturu, bet ja kurš saturs, ko tu, nu, pat tā pati pārproducēšana, tā paņem laiku cilvēkam, par kuru tev ir jāmaksā, un tev ir jāspēj būt rentabilizēt. To es neesmu biznesu vadījusi nekad, bet nu, tas liekas loģiski domāt par kaut kā jaunu veidošanu. Un tad drīzāk ir jāizšķirās, kuras ir tās nišas, kurās tu izvēlies to savu ierobežoto resursu likt. Man teiksim, nu, es nezinu, kā lasītājiem vai kā radītājiem, tā pieeja būtu tāda, ja ir kaut kāda Latvijas ziņa, kurā ir skaidri, redzam, šis diasporas rakurs, vai, piemēram, nu, pirms tā paša, pirms diviem gadiem tiek virzīts valsts budžets, kurā paredzēts, ka tiks noteikts nodoklis par ārvalstīs reģistrētu automašīnu lietošanu Latvijā. It kā liekas nekas, bet patiesībā tas skar tieši diasporu, ja jebkurš, kur brauks ar savu automašīnu uz Latviju, viņam uzreiz šis nodoklis būs. Un tur tu vari pievienot Latvijas ziņai to skaidro diasporas rakursu, vai nu, kāds ikvienu no mums ietekmē, vai ja ir skaidrs, ka diasporai būs pilnīgi radikāli cits redzējums uz tām
norisēm, tad ir tā pievienotā vērtība. Es saprotu saturīgi, un es arī pilnīgi piekrītu, jo vienmēr bijis arī runa par to, ka tā ir ziņai, kas ir par Latviju, viņai jābūt vismaz kaut kur izskaidrojumam, un tas ātis, kādā veidā viņš asaistās tikai diasporu, vai vismaz uzrunā kādu no konkrētām diasporas kopienām tādā veidā. Bet, protams, tas ziņu klāsts kļūst arī tad ļoti plašs tādā veidā. No, un pat, ja tu viņu... Tad jau ir ja, ziņa, tu... būs zakat iztāvs, tāpēc, ka viņš ir ar Anglijas latviešiem saistīts, tā būs ziņa diasporē, nē? Nē, tā ir būs. Nē, nu es piekrītu vienkārši, ka tas pats par sevi nestrādā, tu vai tu... Jā, ir tie redakcijas darbi, kuriem uzticēt šīs te jomas, jo tagad mēs runājam par automobiļiem, par zakatistovu, bet visciešākajā veidā ar diasporu saistās, piemēram, arī ziņa par, teiksim, par nodokļu izmaiņām, saistās ziņa par veselības aprūpes. Par ID kartu, kur būs lūk. Jo viņš cilvēks, viņš nu, jau poši saka, ka uz Latviju viņam ir ļoti svarīgi rēķināties un zināt arī šīs ziņas. Profesionāli. Bet viņš var izlasīt, kurā Latvijas portālā. Pēc tāds laiks cilvēks interesē, kā vēlīšos, nezinu, tramvaju biļetes cenu. Ja jā. Būs tagad, nezinu, eiro deficīts, viņš tāpēc vēl prasa, ka tas tāds laiks arī būs. Latvijas, jo dziļāk mežā jau vairāk ir malas. Tāpēc ir jābūt profesionāliem žurnālistiem, kas ir teicami jāatalgo. Nē, jābūt kādā mežā, kas vēl tāds laiks. Jā, jābūt līdzīgi, ja jābūt skaidrēs. Ekonomiski pamatot. Jā, jo, bet ja mēs skatāmies no redaktora viedokļa, tad varbūt tā ziņa ir pilnīgi skaidrs, attiecinām uz diasporu, viņi arī diasporē ir interesanti, bet ja es varēšu izpētīt, ka neviens viņu nelas, to pašu ziņu, jā, tīri no vienkārši ziņu vārstu viedokļu, tad kā lai tas redaktors tad uz to šādā medijā tad lai redētu. Tāpēc ar pieredzi. Bet ja paskatās, piemēram, kur tie, nu, 2015. Gada pētījums Latvijas universitātes ir diasporas migrācijas pētījuma centram, lielākā emigrantu aptauja, kas ir līdz šim pieejama, tad kur cilvēki lasa gūstu ziņas par Latviju. 55% Latvijas mediju portālos, un diasporas portālos tur bija kaut kādi pats. Līdz ar to tur jau tu bet diasporas portāli jau ļoti minimāli, jo vispār zinu. Jā, var arī pārmaiņīties tas viss radikāli, bet, ja skatās ierobežotu resursu apstākļus, man liekas, uz kripto pragmatismu beidzot, ja mēs domājam par nākotnes dzīvotspējīgu modeli, tad, ja puse lasa Latvijas portāls vai atmaksājies to pašu saturu pārcelt, izmantojot tā cilvēka apmaksāto cerams darba laiku, ja jā, visi viņi ir gatavs iedoties un publicēt, Vai viņam jārādīt pašām, vai šai redakcijai jārādīt pašai saprot par šo tēmu? Jā, var atrauties. Tas ir tas, ko es teiktu, teiksim, bet diasporas pārunas ir vainot skoliņas izglītība, valodas noturēšana, tas ir viens vienojas jums. Otrs tagad pēdējā laikā ir re-emigrācija, kur mēs esam 200 cilvēki re-emigrējuši. Nereāli, lielais vairums viņam pilnīgi neinteresē kaut kādu neemigrāciju. Bet kas ir tas, ko vajadzētu daudz vairāk? Ja mēs esam šeit ārpusē, Anglijās, Vācijas, Viedrijā, Vācijā, vienā Alfūrī, Islandē, ko mēs darām, kas ir radoši un kā mēs uzturam to enerģiju? Es mūžīgums jau runāju ar jums, man arī teiksim, tā pirmā trīna vai kādu gribīgi savu pirmdādīju, nezinu, cik tu grāmatas aprakstīt paši sev, sāktu ar Anželā Vedrīšu veiknēm aprakstiem, beidzot ar pēdējo krāmu varbūt tās, ja. Kur ir, mums ir divas lācītes, mums ir šampiņona derība, un kas vēl, Andrus Manfelds dzimterība, un kas vēl mums ir par mums, par ārpus. To vajadzētu kruķīt. Lai tas notiek. Jā, es piepīju. Tas piederība ir tā. Par to, kas mēs parībādījies par ir, un tas globālisms, ko mēs runējam, un katru vietījies iekspūt visur, kur iepā. Jā, bet ja ir tie ieteikumi, ko mēs sākumā šorīt runājām, vai nekad runājām par to, ka tas, nu, par šādu veidu diasporas vispārējais saprot, ka tas, protams, būtu arī šādā uzdevums to savāk un gādāt ar to, ka viņš ir atrodams. Ne tikai piedalīšanās iespējas vērkos, kas ir arī viens liels indikārbors, ir korīšu darīju, korīšu tausē grupas ir
radušās tagad visā lielā Eiropā un tā tālāk. Bet ir arī citas lietas, kas notiek. To makšķerēt ārā, un varbūt biešiem šitiem puskreatīviem cilvēkiem, kas sēž to kur, kas bija Latvijas universitātes mācības, kā kaut kā pašlaik ir kods vai kaut ko tādi, jo ir vienkārši lielākā alga, kas ir mums vajadzētu mēģināt ieposināt, paklausies, un svaigi arī uzrakstīt kaut ko interesanti, izgudrojot. Tas nav vienkārši, tas nav vienkārši. Rakstīt tikai par politiskām partijām, un tik un tādi, ka 24% to vēlies, nolasīs to. Nu, tas ir pareizi. Tas ir pareizi šādā gadījumā. Tāpēc jau arī teicīt, mēs, kā mēs ejam no valsts viedokļi šādu veidu. Copy-paste Latviju vai ne? Nē, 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 es to iedomāju, bet tieši diasporas kopiena, kā tā, kā sastiedzēmo auditoriju, tad tur ir tomēr ļoti būtisks, ka portāls arī reāli šo auditoriju var piedāvāt. Nu, ka viņš viņu sameklē, ka viņš viņu sasniedz. Citādi mums nav vērts runāt ar valsts iestādiem piedāvājot, ja jūs gribat sasniegt diasporu, nu šeit jūs viņu sasniedz, bet tad arī tā sasniedzamība ir jāvēlē. Nu, tu? Es jūs esmu gatavošu vai ne, tā uzmanāt. Tā saprast, kas mēs esam, tas ir divas apvārdas. Nē, es neesmu obligāti pārliecinās par to, ka diasporā ir tiešām jāgūdo par to, kas viņi tādi ir. Es piekrīstu, ka tā diskusija ir diezvai. Mums ir nepieciešām. Kā tā, bet jā, nu, jo šeit ir runa ir mūsu atgriežoties pie tā paš sākuma, ne, ka mums ir ziņas no vienas puses, un mums ir ziņas atur radītāji, un mums ir vispār diasporas vienas mērijas kā tās, lai pēc iespējas varētu arī visiem, kas cenšas tur kādu sasniegt, ka tas būtu ārpus politiskām partijām, ka tas būtu arī tam līdzīgi iespējams. Ja tur minēja emigrācija par tādu, vai ne? Šogad arī, vai tas vēlēšana ir iespējā, vai kā citi iemesli dēļ, tik daudz emigrācijas aktivitātes ārpus kaut kādiem politiskiem plāniem, bet kā tagad ir bijuši redzkārt, vai ne? Mūsu jaunie emigrāti nodibina uzņēmumu, lai pieaicinātu diasporas darba spēks izglītotos. Uzreiz lielākas kompānijas arī izdomā, ko pat ir tam līdzīgi izdarīt, ka mums uzdodas kampaņa, Latvijas strādā. Ne? Bet, piemēram, šādu veidu kampaņām konkrēta sadarbība ar diasporu šajos jautājumos ir tā, bet beigās ir tā viņu mērķa auditorija, ko viņi meklē. Ir ļoti pārskatāmā daudzumā vēl, vai ne? Jo šie kanāli vispār līdzi nav atvērti, kā tā. Ne? Ja gribi uztaisīt, ja gribi meklēt darbu spēku diasporu, jo visi ir nokonstatējuši, ka diasporu tagad esam pilna ar arī ļoti izglītotiem jauniem profesionāļiem, kurus tikai vajadzētu visus pēc otras salāt, un mēs varētu aizpildīt tos, teiksim, šeit radušos caurumus darba tirgu, kad, protams, neviena kampaņa nav kampaņa ar to, ka lūdzu diasporas organizācijām izplatīt vēstulītas par to, darīt šo lietu zināmu, ne? Tur būtu kaut kāda šāda veida kopdarbība nepieciešama, bet viņi būs tikai efektīvi, ja portāls sasniedz pietiekam daudz cilvēkus, vai ne? Līdz ar to portālu ir šīs mājas, protams, jānokārto pie sevis, vai, un tas attiecās, vai uz ziņām, vai viņas nonāks pie kāda lasītāja, vai jebkura cita veida sasniedzamība. Iesports organizācijas, tas piedinēja. No. Nefunkcionē jūta organizācijas. To, ka visu tur, ka mēs organizējās un pirmo īsībā sabiedrībā rīko arī oficiāls statūts un piesakās un tā tālāk, to vai veicināt, lai atbalstos to sakarības jūta organizācijas, lai nebūtu kaut kādā. Nu jā, bet šeit arī, piemēram, portāli ietvaros, vai ne, konceptuālā plānojumā arī pastāvēja tas, ka visas organizācijas varētu pieteikties portālā, tāpat tās kā mēdī, dabūt tur savu mājaslapu, ieslēdzās vienotam notikumu kalendāram,
un, teiksim, nu, sākās mans dēļ ar jumtu, vai ne? Tas ir pasaules organizācija, tad ejam zemāk uz Eiropu, tad ejam zemāk uz Vācijas Zviedriju, un tad tajā pat vēl zem tā būtu, tad, lai piesakāt pieteiktos arī visas mans dēļ Vācijas organizācijas, Vācijas skolēņas, tautdēļas, kuri, nu, tad jau būtu tas tīkls savāks tādā veidā. Ja, tātad jābūt ir arī tehnoloģiski tam piedāvājumam, ka tas ir iespējams, tas nemaz tā tiek. Tik sīkumaini nemaz nav, ja, tas tad ir arī portālā tāds iespējas, ka tas tehniski darbojās. Arī tie šie 6 mēneši šajā projektā ir tieši interesanti noskaidrot to, kas ir nepieciešams, lai tikko mazāks, mazas soļas un tieši priekšu. Tas ir arī vienmēr saistīts ar to, bet jā, es domāju, ka to mediju pusi ir viena, savienība šādā veidā savāk tur, kur viņi reāli ir, un, protams, katram šodien jau katrai skoliņai, katram korīt ir jau kaut kādu savu mikro mājaslapu, kamēr ir kāds, kas par viņu rūpēs, tiklīdz tajā brīdī, kad tas cilvēks pazūd, nu, tad šeit viņiem būtu tā vieta, lai mēs tur to piramīdu, to sabiedrisko piramīdu uzbūvētu, bet viņas arī sasniedz. Nu, tā. Tik tā, es būtu, mēs gribējām, piemēram, šodien, ne, tu mēs, tas gadēvais neslēdz un pārtājiem datoru skatīties. Tik tiešām, tātad, mūsu mājasdarbi ir attiecībā uz saturu. Būs tikpat liela, kā mūsu mājasdarbi attiecībā uz, es teicu, šāda veidā portāla struktūras veidošanu un pārvaldīšanu. Bet manās acīs tas būtībā kopsaucējs ir tas, ja portāls nesasniedz auditoriju, tad var būvēt un gudrot, ko grib. Līdz ar to es uzskatu, ka tā ir viena no visu prioritārām uzdevumiem šādā gadījumā ir radīt mediju, kurš sasniedz cilvēks. Tai brīdī tas kļūst interesants gan kā medijiem, tai brīdī tas kļūst arī interesanti Latvijas medijiem, kas tieši darbojas konkrēti diasporas virzienā, kas tieši konkrēti darīt. Tai brīdī tas kļūst interesants valsts iestādēm, kas strādā ar diasporu. Es gribu diasporu ļoti konkrētā veidā sasniegt, ja, lai tāda iespēja tur būtu radīta. Ja, ka tāds kaut kas ir tiešā sadarbībā ar Valdību ministriju, tas ir tiešā sadarbībā ar valsts iestādēm, kuri darbojās diasporā, kad būtu arī šī informatīvā pieeja, un kad valsts savukārt atkal redzētu, ka viņi tās diasporas mītnes zemes, un viņi tieši sabiedriskās struktūras, ja, no jumta organizācijām, vai kas pulcē, vai kas administratīvi organizē tās valstis, līdz tiešām reģionālajai darbībai cilvēks redzam, ja viņi varētu sasniegt. Un tur ir viens pulks piediens, lai tas iepasts ir aizsūtījies uz veselu lūdzu. Aģentūri, ja, kur to visu varētu darīt, protams, ir pat ideāli, bet vairs ir iespējams. Jo vēl diezpēc ir pat segmentā, kā Latvijas sabiedrība. Jā, tu minēji arī pirmo reizi šo aģentūras terminu. Viņš ir biežāk parādījies, jā, kad savā veidā te ir pastāv aģentūras darbs, ko, piemēram, savā, es teiktu, daļēji diasporas NBO, pat daļēji nebūs vienmēr spējīgi brīvprātīgā darba ietvaros to darīt. Tāpēc jau šeit būtu tā vieta, kur to var mazliet konkretizētāk teikt, ka ja, valstī caur šo kanālu, piemēram, jums ir zināma konkrēta interese, tam jums ir zināms līdz ar to arī piešķirts budžeta domāšana šai ziņā,
tad vērst to arī daudz profesionālākās attīstības veidā, nekā paļauties tikai uz brīvprātīgo darbu kā sadarbības partneri. Un tas, ka starp vēstniecībām notiek šādu vērtu darbs, tas ir ļoti apsveicām un ļoti labi, bet tā ir jaunākā attīstībā, vai ne? Tas ir bijis pagātnē zināmās valstīs ļoti efektīvi, tamēr citās valstīs pilnīgi neeksistējuši, vai ne? Ne tā kā tas ir kā teica, apsveicam, ka tā ir kustība ir. Sebe šobrīd apliecinās savu gribu, ja šim lietām strādāt. Mēs to apstiprinājām, mēs ceram, ka redzēsim arī šo cepardējumu un attiecīgi tālāk arī uzlabot dātu tarāvos svarības. Nu, tur mēs būsim. Jā, pārsteigumu un gaidu filmu tāds rezultāti būs. Tā, vai pastāv vēl kādi jautājumi konkrēti? Gara diena, ļoti daudz informācijas ir bijuši par šo. Šis jau nav noslēgums, īstenībā, vai ne? Šis ir noslēgums tam, ko mēs sākām pirms sešiem mēnešiem, ka šis ir jāizmēt, šeit ir jāievāc visas vajadzīgās informācijas, lai varētu dot ieteikumu, ja? konceptuālu ieteikumu no Elis puses, tāds tiem viņš arī būs. Beigās. Lemt, būtu jālem tiem, kas tad sanāks kopā, kas ir atbildīgi, kas ir īpašnieki, kas ir izdevējumi, kas ir tālāk vizītāji, kas ir tādi, kas vēlas pieslēgties. Bet skaidrs ir tas, ka mērķis un virdzība ir un bija 19. Gada pilota projekts, lai šādu projektu. Startētu, lai saglabātu arī diasporas mediju saturu, vismaz arī 19. Gadu arī tie, kuri būtu apdraudēti šobrīd, lai rastu iespēju, ka mediju saturs arī 19. Gadā būtu tālāk arī veidojams ar mēģi, protams, uz 20. Gadu būtu pirms tad izveidojuši jau kaut ko, kas sevi vairāk vai mazāk vismaz panulēm attaisno tādā veidā. Tāpēc jā, par to būs tagad nākušos mēnešus līdz gada beigām arī attiecīgi konkrētas runas, noteikti vajadzītas mūsu ieteikumus parādīsies arī, mēs to arī publicēsim, arī Ela iekšēji par to noteikti lems un ziņos. Un, ja nav vairāk jautājumu, tad es pateiktos par jūsu lielo pacietību, izvadību. Ja? Un tad pateicamies arī tiem, kas sekoja mums pie ekrāniem un citās valstīs. Un paldies vēl uz nākamajā reizē.